Visa šī teritorija šobrīd ir bijušais preses namu kvartāls. Nu, tā kā viņš šobrīd saucās preses namu kvartāls, bet šis bija preses nams ar biroja ēku un šeit bija tipogrāfijas daļa. Patiesībā šeit var redzēt tās aprises tajā ēkas izmēram. Šeit vēl būs tā iztrūkstošā daļa un tur, bet tā ir patiesībā tā pati kontūra, kas tajā preses namā tipogrāfijas daļai bija. Un te jau kādas divas gadus notiek būvdarbi, tas viss sākās ar iepriekšējās tipogrāfijas daļas demontāžu, sagatavošanas darbiem, un šogad ir uzsākta būvniecība, un tā būvniecība ir paredzēta 2 gadi šobrīd. Tas nozīmē, nākamā gada, teiksim, iestājoties vasarai, šeit vajadzētu būt tā kā pabeigtam visam, kas ir iecerēts pirmajā kvartālā, un tā visa teritorija, viņa ir aptuveni 5,09 hektāri liela. Iekš sarkanām līnijām sanāk, ka zemes gabals robežojās ar pilsētas daļu, kas ir pret kanālu, Zunda kanālu, kas ir tā kā ļoti interesanta lieta, kuru mēs plānojam tā kā attīstīt. Un ir tāda, tā kā šeit var redzēt tādu brauktuvi, un šeit ir tāda brauktuva, un tā arī būs tāda iekšējā iela. Faktiski tas kvartāls ir tik liels, ka viņam nevis brauks apkārt, bet šeit būs tāda iekšējā iela, iekšējā dzīvība, kas faktiesībā savienos gan šo te priekšējo laukumu, kas ir, kur ir trolejbus, autobus pieturas pie preses nama, šobrīd pie Ķīpsalas, kur visi mūsu arhitektūras studenti arī iet un visi RTU studenti. Un šeit būs tāds tā kā laukums, kas ir pret šo te kanāla malu, un tā iela šeit izies cauri, un tā ir tāda publiska, jauna publiska telpa pilsētā. Un šeit arī būs šajā stūrī, būs tāda skāpnes augšā, un tas augšējais līmenis virs šīs te daudzfunkcionālas ēkas būs publiska daļa, kur jebkurš varēs uziet augšā, tur būs sporta aktivitātes, futbola laukums, daudzfunkcionāla laukuma, atpūtas zonas, vienkārši pavingrošanas zonas. Ārā dušas, un tās tā kā sporta laukums, bet uz jumta tajā līmenī, ko šobrīd var redzēt, kā augstākos, kur mēs uzkāpsim. Un savukārt no lejas uz augšu skatoties to nevar redzēt, bet no augšas uz apkārtni ir ļoti labs skats uz Āgenskalnu, uz apkārtni. Šeit nākotnē ir paredzētas vēl 2 biroja ēkas, un šeit 1 biroja ēkas ir 2. kārta. Tātad no ielas uz to pusi būs vēl 1 biroja ēka, un tur būs vēl 2 biroja ēkas līdz Dambja, Valsts Dambjam, un patiesībā tā iekšējā iela būs tad uz viņām arī tā kā vērsta. Šobrīd mēs izbūvējam visu, lai pēc tam tās ēkas vienkārši pieslēgt, un tādā inženiertīklu ziņā mēs šobrīd izbūvējam ļoti lielu daļu, kas derēs arī tām nākamajām kārtām. Un pirmais stāvs ir publisks. Šeit būs tādas komerces kādi veikali vai kaut kādas mazas lietiņas, vai varbūt ir runa par kaut kādām publiskām funkcijām šajā daļā, lai to ielu padarītu dzīvu. Tā iela ir plānota tāda tā kā dalītā, nevis tā kā tāda caurbraucoša iela, jo šeit ir paredzēts daudz mašīnas, bet te būs tā kā tāda iela, kas domāta gan velo, gan gājējiem, tāda iekšēja iekšpagalma iela, tā varētu teikt, ar tādu lēnu kustību, ar iespēju apstāties. Un, lai to atdzīvinātu bišķiņ, tad šeit būs tāda pirmā publiskā funkcija tajā apakšējā daļā, un tad būs autostāvvietas, kas ir nepieciešams visam kvartālam. Respektīvi, nebūs vairāk citas autostāvvietas, ne nākamajām kārtām, nekam. Visi brauks iekšā tajā stāvvietā, kas ir augšā. To mēs tad arī pēc tam apskatīsimies. Stāvvietas ir 950 laikam, līdz gandrīz 1000. Ir kaut kādas vairākas šeit uz ielas. Man liekas, ap kaut kādām 80, 90 un 950 ir iekšā stāvvietā. Kā ievērojams daudzums. Jā, un tā pirmā kārta vai pirmais kvartāls ir vislielākais. Un sastāv no 3 daļām. Tā viena, 3 ēkām ir esošā tā kā
palikusī viesnīca sēka būs. Tā ir bijusī tipogrāfijas ēka, kur bija biroji. Šis būs daudzfunkcionāls centrs, tātad ar to autostāvietu un jumtā sporta. Un gar Valdemāra iela būs jauna biroja ēka. Faktiski tā Daugavas kreisā krasta vīzijas izveidē, nu, sāksim ar to, ka tā ideja, ka šajā krastā, kreisajā krastā varētu būt kaut kāds augstbūs un tieši ap to vanšu tiltu, esot bijuši jau sen. Tas ir tāds tā kā augstbūves zona, bija iezīmēta kaut kāds attīstība ap šo to dienviņu ķipsalas galu, bija arī iecerēts laikam tāds tā kā dzīvojamās ēkas, tur, kur ir RTU šobrīd, kas ir laika tā kā mainījās, bet šis te preses nams kā pirmā augstbūve, kas tur bija iezīmēja to tendenci un pēc tam ejot uz priekšu veidojās dažādas, nu faktiski, ja mums ir šis te vēsturiskais centrs, kas var redzēt kā UNESCO iezīmētā zona, tad šī te aizsardzības zona zeltenā, ja mums ir, piemēram, šī daļa jau tā kā aizsardzības zonā, bet nav vairs tas vēsturiskais centrs, tad šī ir tā viena vieta, kas varētu veidoties kā jaunais biznesa centrs, kur varētu veidoties jauna veida apbūve, tāds mūsdienīga apbūve, kurai ir vajadzīgs tā vienā brīdī bija skaidrs, ka ir vajadzīga tāda kopīga vīzija, jo var kaut kur kaut kas attīstīties, bet tajā pilsētas attīstības plānā nepieciešama tāda kopēja vīzija, uz kur doties un faktiski vairāk gadus atpakaļ, kādā aptuveni 2008. Man liekas, pilsētas arhitekts Jānis Rip izveidoja tādu komandu, kur apvienoja gan pilsētas plānotājs, gan arhitektus, gan investorus. Visas šīs te dažādās intereses, lai salikt kopā tādā kopējā vīzijā un radās tāda Daugavas kreisā krasta vīzija, kas ilga vairākus gadus un ļoti secīgi un droši vien tas bija labi. Un bija arī jāpanāk kaut kāds tāds tā kā kompromiss vieniem un otriem. Un tas kompromiss galā viņš man šķiet, kad ir izdevies. Tas faktiski tā attīstība notiek, man liekas, tajos rāmjos, ko Tūrijas tā kā izdomāja, bet viņi noteikti varbūt lēnāk, nekā mēs gribētu. Nu, tas process tomēr ir garš. Un tā viena ideja bija tāda, ka pret to vēsturisko centru veidojās tas jaunais un tas augstbūvi centrs un tāda intensīvāka apbūve. Mēs zinām, ka mums vēsturiskajā daļā ir noteikts un vēsturisks zemes gabala sadalījums, un šis te zemes gabala sadalījums nevar tikt mainīts, un patiesībā tādas mūsdienīgas biroja ēkas vajadzīgajā izmērā šeit uzbūvēt nevar. Tāpēc mums mazliet šobrīd ir tāda situācija, ka šīs te biroja ēkas, mēs zinām, ir mūsu kaimiņiem, lietuviešiem, igauņiem, tur ir bišķiņ savādāka situācija, un tas ir attīstījies savādāk dēļ šīs mūsu situācijas, ka mūsu vēsturiskais centrs ir labi aizsargāts, un viņš ir arī pietiekami liels. Un šobrīd šie biroja centri, kas veidojās, ir šis te Skanstas zona, šī daļa, vēl Lucavas sala un tā daļa, kas jau ir tā kā ārpus. Nu, to mēs šobrīd tā kā redzam. Un šeit bija tā ideja, kad vēsturiskajā centrā mēs liekam pretīm to vienā pusē ir šis te vēsturiskā daļa un otrā pusē tā jaunā. Un arī šī te jaunā daļa, viņa nav augstāka, viņa ir mērīta pret tiem 120 metriem maksimumu, lai pret tā, nu, to baznīcu torņu. Tas princips, kad ir nevis tādas augstas un lielas masas, bet tā tomēr ir tāda vertikāla augstbūve, tāda tā kā kompozīcija, kas nostājās tādā balansā skatoties no šīs puses. Un tika izveidots tāds makets un tika saskaņots un arī ir tāda vienošanās, ka šeit šīta jaunā apbūve varētu būt. Un tad, protams, kad visu laiku ir tā doma, kādai pilsētā jābūt, viņai jābūt, ir tā atbilde šobrīd, ka viņa varētu būt tāda daudzfunkcionāla, nevis tāda viena funkcija, bet viņam ir tāds jauktas centrs, jaukta darījuma daļa. Un, protams, tajā visā iekšā ir nepieciešama tāda savienojamība, jeb mēs varētu runāt par tādu publisko ārtelpu. Un tā publiskā ārtelpa, kas šeit iezīmēta, viņa tā kā tajā Daugavas virzienā garena, un viņa savieno faktiski jau sākot no spilves daļas varētu savienot līdz mūsu Lucavas salai, iekļaujot arī Zaķu salu, un ik pa brīdim ir šie te šķērsojumi, kā tilti, kas ir absolūti nepieciešami, kas savieno šo seno daļu ar to jauno,
bet tas akcents ir uz to publisko transportu. Šeit ir iezīmēts, bija kādreiz tā doma, ka ir arī tramvai zona mazliet koriģēta vai kā, lai tas būtu tā publiskā daļa ar to sabiedrisko transportu un tā būtu aktīva zona. Un tad aizsākās šī te ideja par šo te zināšanu jūdzi, jo patiesībā tie objekti, kas ir šīs te skolas, varētu tā kā savienoties caur šo te izejamo vai viegli izbraucamo daļu starp RTU un Latvijas universitāti, Risebu, vēl varbūt Stradiņu universitāti un, protams, ka šis te biznesa centrs, kur tie cilvēki, kas nodarbojas ar biznesu, viņiem ir vajadzīgi šie te prāti. Un tā ir tā ideja, ka šī te izglītība savienojās ar to, kas, kuram tā jauniešu tās idejas ir nākotnē tā kā vajadzīgas. Tāda bija tā iecerpa par to kreiso krastu, un tas vēlāk ir iegājis arī jau tā kā attīstības plānā iekšā. Ja mēs runājam par mūsu zemes gabalu, tad uz to brīdi šim te 5 hektāru zemes gabalam bija tāda, bija cits īpašnieks, un viņiem bija tāda, varētu teikt, tāda intensīvāka apbūva paredzēta. Un faktiski tajā plānā bija redzams, bija tāda arī iekšējā iela un tāda zaļā zona, bet bija daudz vairāk automašīnas un daudz vairāk tie kvadrātmetri. Tas stāvu skaits, kā var redzēt, ir arī līdzīgs kā šim brīdim, bet tas preses nams bija pilnībā tā kā noņemts nost. Tajā vīzijā bija visa tā esošā apbūva vienkārši noņemta nost, uzbūvēta jauna struktūra pazemē ar autostāvvietām. Un tas augstākā daļa bija šinī gadījumā pie Zunda kanāla, faktiski apakšējā daļā, kas ir tā dienvidu rietumu, dienvidu austrumu tā kā daļa. Nu jā, un kā jau es teicu, tur ir paredzēts visāda veida šī te aktivitātes šobrīd jau esošas. Mēs zinām šīs te skolas un Zētorņi, filozoferu, rezidences, Latvijas bankas, visādas lietas, kas mums tur šobrīd jau ir, un ir arī daudz visādi projekti, kas plānojās vispār veidoties, un tas dod tādu cerību, ka tas varētu tā kā dzīvot nākotnē. Te mēs redzam, tie dzeltenie faktiski ir iezīmēti, kur mēs jau vairākus gadus vai ik pa brīdim tā kā uzzinam, ka tur kaut kas notiek. Tā kā jau mēs skatījāmies no tās augstbūves šodien, ka tur kaut kāds projekts ir, tur kaut kāds, viņi tā kā ir izveidojušies, un tas iet uz priekšu, un tā zona attīstās, un tā zona ir ļoti pievilcīga arī ar savu tuvumu pie lidostas, tas ir ceļš uz pilsētu un atpakaļ uz lidostu, un kopumā tāda ļoti maģistrāla iela priekš Rīgas, un tādajādi arī ļoti, ļoti interesanti investoriem, man liekas, un tā ūdens klātbūtne savukārt, kas pavarās no šīm te celtnēm vai biroja ēkām vai no dzīvām ēkām arī ļoti suģistējoši. Ja mēs meklējam tādus skatus un tālākus skatus un varam uzbūvēt kādu augstbūvi, tas, protams, ir ļoti interesanti priekš visiem. Mēs darbojāmies ar to, ka izveidojot tādu koncepciju ar jauno pasūtītāju, mums bija jāmaina šis te detālplāns, jo tā ideja, ka šeit var redzēt, es nezinu, tas varbūt tik detalizēti nav tik svarīgi, bet tāda diagonāla iela bija izveidota tā kā tāda gājēja iela pāri tam preses namam, un faktiski šis ir tā esošā būve, kur mēs šodien tā kā bijām, kas ir daļai tā kā nojaukti jau, bet tā vīzija pilnībā neparedzēja neko no tā saglabāt, jo viņu plānos neiegāja tāda tā kā zemāka apbūva vai kaut kas tāds, es viņi pārsvarā nodarbojas tādām maksimāli kvadrātmetru tādu iegūšanu šajā zonā. Un tas, ko mēs izdarījām, mēs izveidojām tādu to ap šo te preses nam, tā ideja bija saglabāt to kompozīciju, kas ir šīm ēkām. Proti, tas augstais tornis un zemā daļa, tā pa lielam viņi ir saglabāti, un tāpēc šī te jaunā iekšējā iela viņi ir veidot ap šo te vēsturisko preses nama tipogrāfijas ēku, un arī precizēts mazliet stāvu skaits atbilstoši koncepcijai, bet tas viss ir tā kā aizgājis uz tādu attīstību, ka mums ir vidusdaļā tāds zemāks tas apjoms, tas piecstāvīgais, un tad ir gar Valdemāra iela tāds 11 stāvi, kas ir 11-12, un tad ir tāda augstāka būva, tas zilais, ko var redzēt, un gaiši viņš ir uz tiem 26 stāviem,
kas tomēr būs tā augstāks nekā tas preses nams mazlietiņ. Bet tā kā viņš iet projām no šī te, tā kompozīcija tāda, ka viņi no Valdemārielas, no Ķīpsalas, tas augstums iet projām uz to daļu, kas ir projām uz Āgenskalnu. Un jā, un svarīga daļa, kas mums ir šī te Dzunda kanālā Krastmala, kas šīnī gadījumā priekš mums ir dienvidu puse, tāda patīkama noēnota, un kuru mēs varētu veidot tādu atraktīvu pilsētai patīkamu. Mums ir svarīgi, protams, saprast, kā mēs varētu tikt tālāk uz Ķīpsalu, jo šobrīd tas tilts esošais un viņš mazlietiņi tā kā tādu plūstošu un skaidru iziešanu cauri neparedz, bet pie tā arī jādomā tālāk, bet mēs esam tā kā atspērušies būt kā tādi nu, pirmie, kas tādas krastmalu ziņā priekš pilsētas veidot tādu labiekārtotu un lietojam un kopā ar tām biroja ēkām tādu ļoti intensīvu lietojamu daļu. Mēs ceram, ka tas arī darbosies, tur šobrīd nav daudz cilvēku, bet cilvēki šajā vietā, nu tā kā līdz ar to, ka šeit būs darba vietas, viņi tā kā parādīsies. Varētu būt arī ūdensmalu izmantošana, varētu būt laiva piestāts, viss, par ko mēs visu šos gadus esam tā kā sapņojuši. Šis bija tas viens no pirmajiem soļiem, kad mēs sākām strādāt pie šī te projekta, kad investors mums uzaicināja, mēs pārskatījām šo te iepriekšējo teritorijas vīziju un jaunā pasūtītāja idejas par nepieciešamu apbūvi mēģinājām ietarp tādā pirmajā koncepcijā, lai uz tā bāzes varētu precizēt detālplānu un pēc tam, kad bija precizēts detālplāns, tad šis te pirmā kārtā visoranžāka iekrāsotā daļa ir šī te pirmais kvartāls, kas sastāv no biroja ēkas gar Valdemāra ielu, 11 stāvīga biroja ēka, tad ir viesnīcas ēka, 22 stāv, faktiski esošais tipogrāfijas ēkas apjoms pārbūvēts un daudzfunkcionāla ēka ar autostāvvietu un tirdzniecības centriem pirmā stāvā un futbola laukumu un multifunkcionālo jumtu izmantošanu virs tā piektā stāva. Pasūtītājs no savas puses veidoja tādu iekšēju konkursu. Viņi bija izraudzījušies, viņi bija uzrunājuši daudzas pasaulē zināmas arhitektus, arī skandināvas pārsvarā, man liek, bet bija tādas četras grupas, kas veidoja uz šo te koncepciju un uz noteikumiem. Mēs sagatavojām noteikumus un viņi lūdza izstrādāt šim te visam savu to redzējumu. Viņi katrs veidoja savu to vīziju un tad tas pasūtītājs beigās to visu salika tā kā kopā tajā komandā, ka to vienu ēku iedeva Vācu birojiem, KSP Jungen arhitekten un biroja ēku Arova arhitektiem un mums to trešo ēku. Kā mēs katrs faktiski bijām atbildīgi par vienu ēku, bet mēs tā kā par visu kopā. Jo tas bija tāds iekšējs konkurs, jā, konkurs kārtībā. Un tā ideja droši vien ir tāda, ka tā pirmā viņu tā ideja, ka viņi piesaista varbūt nu, tā kā tādu uzmanību ar to, ka tie ir tādi biroji, kas nav, nu, kas ir kaut kur citur ir guvuši to pieredzi, ka tā ir tāda viena lieta, ko viņi tā kā droši vien mērās, tāda starptautiska atpazīstamība iespējams, es tā kā minu. Bet viņiem ir arī acīm redzot pieredze ar tādu raksturu ēkām, tādas biroja ēkas, lielas biroja ēkas un centrus. Protams, ka līdz šim mēs daudz neesam tā kā projektējuši šeit Latvijā. Un tāpēc tas, protams, ir labi, ja ir kaut kāda pieredze, kur, piemēram, Arau, viņi bija darbojušies Viļņā ar šo pasūtītāju vai ar citu pasūtītāju, bet viņiem jau bija kaut kāds vairākas biroja ēkas jau uzprojektēts un uzbūvēts. Tāda bija tā ideja, man liekas. Vispār jau interesanti. Nu, es domāju, ka tiešām tas apjoms bija liels un tā sadarbība viņa bija loģiska. Nu, tur būtu bijis jādara kaut kas, lai varētu to visu paveikt. Tur droši vien, ka tam birojam jābūt ļoti lielam, kāda mums Latvijā varbūt nemaz nav. Nu, tā, ka viens birojs to visu dara, tas droši vien, kad ir tā, ka tur būtu vajadzīgs kaut palīdzība vienalga. Bet nu tā, par pašu projektu. Tā pirmā kārta ietver patiesībā vairākas lietas, kā jau es teicu, un ir tās tā kā
priekšējais laukums no Ķīpsalas puses, kur šobrīd ir sabiedriskā transporta pieturvieta, un tur saglabāsies tāds pieteikami plašs laukums. Tur būs tāda publiskas pasēdēšanas vietas, tāds, tā kā koki būs sastādīti, tur būs tāds baseiniņš un tāda ļoti patīkama ieiešana šajā te visā preces namu kvartālā. Tāda tā kā seja visai šai daļai, kuras uz vienu pusi ir biroja ēka, uz otru pusi viesnīcas ēka, un viesnīcas ēkai pašai būs vēl viens tā kā priekšlaukums, kas būs tā kā piebraucams no šos te balastdamu puses. Un būs vairāk tā kā pie viesnīcas piebraukt autobusu, izlaist cilvēkus no tālāk, bet tur arī būs plaši stādījumi un tāds paplašinājums. Tam vienam laukumam būs arī otrs, un tā varētu būt tāda forša vieta, kas ir visam kvartālam domāt vēlāk. Un tad šī zaļā iela, kas ir tā kā iet cauri, no kuras varēs piekļūt pie visām ēkām, kas šajā kvartālā tiks izveidotas, un kā vidusdaļa tas centrs mums ir daudzfunkcionāla ēka. Kā es teicu, ka tas apjoms viņš ir ievērojami liels, viņš ēka atņem faktiski vietu cilvēkiem pilsētā, bet līdz ar to jumta izbūvkā publisku daļu, mēs šo te publisko daļu esam viņiem atdevuši atpakaļ. Aptuveni 8000 kvadrātmetru platība tiek atdota cilvēkiem, un viņi ir lietojami publiski. Šādi varētu izskatīties, ka mēs dodamies iekšā šajā te biroja centrā, un ieiešana, galvenā ieiešana biroja ēkā būs no tās iekšējās ielas. Šī te daļa, kas ir iekšpusē, kur mēs redzējām šodien, braukājam automašīnas ar betona pārsegumiem, ir paredzēta arī apzaļumot abās pusēs, un tāda iekšējā iela, uz kuras visi draudzējās. Mums ir tāda iecere, tā būtu tāda koptelpa, nevis autoceļš, kas iziet cauri, bet tāda iekšpagalma, vai varētu teikt, iekšpagalma ceļš, uz kura gan bērni var iziet, gan cilvēki, gan mašīnas, un visi kopā sadzīvot. Jā, un no tās vienas daļas, no šīs te ielas, kas ir pret to kvartā, pret Dzunda kanālu, ir paredzēts vēl viens šis te laukums diagonāli pāri šai daudzfunkcionālu ēkai, un šī te multifunkcionāla ēka, tad pirmā stāvā mēs esam iecerējuši, ka tur būs publiska funkcija, tā kā komerczonas vai kādas pakalpojumi, vai kāds medicīnas centrs, vai mēs vēl šobrīd tā kā mēģinām saprast, tad šī te autostāvvieta viņa būs nosegta ar tādu fasādu, kas iezīmē to bijušo faktiski tipogrāfijas ēkas daļu. Un augšā un tādas ārējās kāpnes, pa kurām varēs uzkāpt iekšā, tur būs arī lifti, protams, bet varēs uzkāpt augšā uz to jumtu. Un tad šī iekšējā ielas, kuras mēs šodien arī bijām, un tur ir paredzēta tāda tā kā iespēja varbūt paēst tiem biroja darbiniekiem, tāda iekšējā iela, kas būs arī silta, viņa ir sekta, stiklota sekta, iekšējā iela aptuveni šāda. Tas varētu izskatīties tad, kad tas tiks pabeigts. Labajā pusē biroja ēka, kreisajā pusē šis te daudzfunkcionālais centrs ar stiklotu jumtu. Tāda ir šī te iecerīte. Tad tāds neliels griezums tā daudzfunkcionālai ēkai, par ko es stāstīju. Pirmais publisks stāvs autostāvvietas un šis te daudzfunkcionālais centrs uz jumta. Runājot par šo te pašu daudzfunkcionālo centru, tad dažas bildes no šī te jumta, kur mēs tā kā sapņojam, ka būs šī te futbola akadēmija, kur gan varēs gaidīt uz jaunām futbola cerībām, gan varēs vienkārši nākt pasēdēt, atpūsties, pagaidīt, paskatīties uz pilsētu. Šis jau ir skats no biroja ēkas, un būtībā tā viena iecera par to jumta pārveidošanu par daudzfunkcionālu tādu lietojumu arī ir, ka tā ir tā piektā fasāde, par ko mēs gribam vienmēr runāt, jo šīs te augstās būves, viņas ir, nu, viņas tā kā redzēs visu to. Tā viņiem būs tāda tā kā redzama daļa, un tāpēc tas arī ir svarīgi, lai tur kaut kas būtu, jo viņam jābūt ir pietiekam atraktīvam, varbūt ne ļoti skaļam, bet pietiekam atraktīvam, lai tas būtu arī tāda patīkama vide priekš tā biznesa centra. Tā iecera bija tāda, ka šī lielā milzīgā plakna, kas ir 8000 kvadrātmetri,
kas ir tas pats izmērs, kas bija šai te bijušajai tipogrāfijas daļai. Šis jau ir daļēji sabūvēts un šeit, protams, nāks virsū vēl daudz slāņi, kas nodrošinās. Šeit būs arī tādas zaļas zonas, kur augs augi, šeit būs sētas, kas nodrošinās, lai bumba nenokrīt lejā. Šeit pavērās ļoti labs skats uz visu pilsētu. Un es ticu, ka šī vieta varētu kļūt par diezgan populāru cilvēkiem, kas meklētu kaut kādus interesantākus gala mērķus pastaigām, bet arī nākt ar bērniem šeit, lai viņi fiziski tā kā varētu attīstīties. Un ja mēs skatāmies uz to pusi, tad šeit būs birojēka, kas būs augstāk, jo šis ir aptuveni 5. Stāvs. Būs vēl 6 stāvi, kas ir birojēka, bet arī birojēkai apkārt ir šī te terasa savienot, respektīvi šī daļa. Mēs varēsim aiziet līdz pašai Valdemāra ielai un skatīties uz to priekšējo laukumu un skatīties uz vecrīgas siluetes, kas mums arī likās ļoti svarīgi. Mēs esam iedevuši iespēju no cita rakursa paskatīties uz šo te nozīmīgo un atzīto par ļoti vērtīgo vecrīgas siluetu. Vispirms, tad, kad sāka nojaukt šo te māju, tad bija ļoti daudz tādi īpašie atkritumi, teiksim tā, jo tur bija no tipogrāfijas vēl saglabājušās visādas nenosakāmas rakstura vielas, teiksim tā, krāsas vai benzīns vai kaut kas. Nu, tam kaut kas tāds īsti nesaprotams, bet ļoti lielā daudzumā to nācās tā kā utilizēt. Vecās šīs te lampas un visāds, un tad jumtā bija ļoti plaši izmantots asbests, kas bija atsevišķi milzīgā daudzumā savākts rūpīgi un aizvests projām. Tur bija ļoti daudz vecās tās siltumizolācijas. Jumts bija kādās 3 reizēs siltināts un katru reizi droši vien atkal tecējis cauri. Tur to jumta bija diezgan liela darbošanās. Metāls ir atšķirots nosts, protams, šie te betoni un betona daļas, viņas ir sadrupinātas un ir faktiski izveidot tādu būvgruži, kurus mēs izmantojam ceļa daļā būvniecībā un zemē ēkas pirmajiem stāviem. Respektīvi, tie būvgruži ir utilizēti tādā veidā, ka daļai arī pārstrādāti viņi tiks izmantoti būvniecībā, tā varētu teikt. Tur mums ir viena tāda iecerīta, mēs par tādu vēsturi visu laiku runājam, ka mēs gribētu tādu, izveidot tādu vēsturisku ielu iesegumā uz jumta, ka mēs pieskartos šīm tēm ēkas būvniecības procesam un tad neatkarības atgūšanas laikam, kas arī diezgan asociējās tieši ar šo preses namā ieņemšanu un atpakaļ atgūšanu un preses vārda brīvību un tā tālāk, tas mums liekas tāds svarīgs punkts un arī mūsdienas un nākotnes ieceres, to mēs tā kā mēģināsim iekodēt arī šajā biroja labiekārtojumā. Un mēs arī plānojam tajā viesnīcas ēkā atspoguļot dažas palikušās vēsturiskās vērtības, kas bija atrodamas vēl interjērā, varbūt kādu fasāžu elementu no tā, ko mēs varēsim saglābt un izmantot varbūt kaut kā. Tad būs tāda iecerēta arī tāda atcerīta uz to bijušo preses namu. Un ir arī saglabāts šis te preses, faktiski bija arī tāds konkurss veidots vai tāds iekšējs konkurss, kā lai sauc šo visu kvartālu, kādu nosaukumu lai dod. Mums ir kaut kā aizgājusi tāda ideja, ka kaut visam ir jābūt kaut kādiem vārdiem, mājām ir jābūt nosauktām. Un šī gadījumā tas gala rezultāts ir, ka tas preses nams, protams, ir kā šīs te vietas nosaukums, viņš arī ir palicis kā preses nams kvartāls. Tā pasaule apstājās pirms 2 gadiem un tā viesnīcas funkcija, viņa faktiski ir tāda, kurai laikam tādu finansējumu no bankas nevarēja saņemt to brīdi. Un tā viesnīcas daļa ir apturēta mazlietiņa, bet cik es dzirdēju, tad pasūtītājs domā par to, ko ar to darīt.
Viņi tā kā gribētu, mēs visi saprotam, ka to ēku vajadzētu sakopt, jo arī šis te rajons, viņš droši vien nevar eksistēt tāds jauns un apbūvēts ar vienu vecu ēku, kas ir pamests kaut kur vidusdaļā. Tas droši vien, ka tā nebūs. Es tā ceru, ka nē. Bet tā sadalīšana samērā vienkārša, jo, kā es teicu, mums ir tāda iekšējā iela. Iekšējā ielā ir visas komunikācijas un visas šīs ēkas ir pieslēgtas pie šīm te komunikācijām, kas šī gadījumā viesnīcas ēku ir samērā vienkārši atdalīt ar savu priekšlaukumu nost no tā visa pārējā. Viņai tiek pieslēguma, viss viņai ir, bet tā būvniecība viņa varēs notikt diezgan neatkarīgi. Projekta laikā, kad mēs izstrādājam projektu, tad bija jau paredzēta tāda schēma, ka iespējams, ka viesnīcas ēku, ja viņu būvētu vienlaicīgi sākt, iespējams, ka viņi varētu pabeigt ātrāk nekā šo te lielo visu daudzfunkcionālo ēku ar to ielu un visām tām lietām. Bija tāda ideja, ka varētu būt viņi atdalīti. Tā kā viņi jau tika projektēti, tā kā ar tādu iespēju, ka viņi ir neatkarīgi no tām divām mājām. Tās divas mājas savukārt ir kopā, jo viņām ir viena kopējā iela, un šī te autostāvvieta visiem ir tā kā kopēja. Kā bez tā īsti tā kā nevarētu. Tiek uzbūvēta tā infrastruktūra, iekšējā iela, autostāvvieta, kas ir nepieciešama pēc tam visiem pārējiem tā kā kvartāliem. Par viesnīcu runājot, tad tā, protams, bija vislielākā cīņa, faktiski iekšējā cīņa par to, ko ar šo ēku var darīt, jo viennozīmīgi tas ēkas viņa ir kā tāda svarīga. Vienmēr bijusi redzama, zināma, un tas ir savu veidu modernisms, varbūt tādā tieši skaidrā savā kompozīcijā ar šo te presinam, bet kopumā tā kompozīcija un tas veids, protams, ir vērā ņemams un saglabājams mūsuprāt. Un bija arī daudz diskusijas, ko ar to visu darīt, un diskusijas ne tikai tādas emocionālas, bet arī praktiskas, ko var iesākt. Un faktiski tas viss ir rezultējies tajā, ka tā kvalitāte pēc apsekošanas un visi viņi ir mazliet tā kā bīstami priekš tā, lai viņas varētu tādā tiešā veidā atstāt tāds, kāds tas ir. Tas īsti neatbilstā mūsu normatīvu prasībām. Un tas beigās, tas risinājums varētu būt tāds, ka šī ta kompozīcija tiek saglabāta. Un apakšējie stāvi būs līdzīgi, kādi viņi ir šobrīd. Tornis tiek saglabāts, visi šī iekšējie kodolī, kāpnes, liftu, šahtas tiek saglabātas, tiek mainītas fasādes, respektīvi tiek stiprināti pārsegumi, lai viņi nebūtu sabrūkoši, un fasāžu apdara tiks veidota tā kā jauna, bet kompozicionāli līdzīga, atpazīstama, ka jauna, bet līdzīga iepriekšējiem risinājumam tam, kas šobrīd tur atrodas. Bija daudz visādi meklējumi, ko un kā darīt. Mēs esam beigās nonākuši pie kaut kā tāda atpazīstama, bet mūsdienīga. Šī ēka patreiz ir visaugstākā, viņa arī paliek visaugstākā šajā Prestonam kvartālā. Tie ir 22 stāvi. Un patiesībā dēļ šī te foršā skata, kas būtu labi, ja varētu publiski izveidot tādu tā kā platformu. Un tas bija arī ierakstīts noteikumos, un būvvalde to ļoti labi piefiksēja un tā kā iznesa cauri. Un mums būs viena tāda tā kā terase, vienu stāvu zemāk, kas būs tā, ka cilvēki varēs, ja gribēs uzbraukt augšā un paskatīties uz pilsētu, uz vienu pusi un uz otru pusi. Tā kā šis te skats, kas varbūt nebija pilsētniekiem līdz šim tā kā visiem, pieejams, viņš tā kā tiks padarīts par publiski, jo tas skats uz Āgenskalni šobrīd varbūt ir tāds pabrūns, bet arī smuks apsnidzis. Tad vasarā šeit ir ļoti skaisti, ja ir labs laiks. Šī ir tiešām ļoti forša vieta, kā vienmēr, kad cilvēks esot uz ielas, redz mājas no lejas, bet tad, kad pakāpjās kaut kur augšā un zjumta, tad ir pavisam cita tāda neierasta un pacelēta sajūta. Kā to mēs mēģināsim paturpināt. Gribēju parādīt, te ir tā saucamā skata platforma. 20. Stāvā mēs tur bijām, tur bija tā kā cieta, bet ir paredzēta tā vienai daļai, centrālajai daļai un iziet caur tiem liftiem, ka tur varētu uzbraukt augšā un tā skata platforma šeit
Varbūt var redzēt, tur ir tie četri lifti un uz vienu, uz otru pusi, kā varētu aiziet un paskatīties uz tām pilsētas daļām. Tad tas viens stāvs, viņš daļai arī augšā paliek tehnisks. Ir vēl pavisam augšējais stāvs, kur būs arī šīs, te var redzēt, to mazgāšanas mašīnu fasādē, un tur arī būs tā kā kaut kādas iekārtas augšā izvietotas. Bet 20. Stāvā ir iespējams varēs uzkāpt un paskatīties uz pilsētu. Tas, man liekas, ļoti labi. Nevis uz jumta, bet tieši pilsties? Uz jumta savukārt tur jau sanāk tā kā tāds bišķiņa tehnisks tas stāvs. Un patiesībā nepārāk droši varbūt tā vienkārši laist cilvēkus uz jumta. Tad ar to būtu jānodarbojās droši vien ļoti konkrēti visu laiku, kā ir varbūt kādās Ņujorkās vai vēl kādās pilsētās, kur ir tādas jumta terases, kas ir nu, speciāli tam domāts. Šī gadījumā tas tās viens solis spērts, ka tā būs tā kā iekštāpa. Tikko nopirkt grāmatu par avotu, kā tas žurnāls radās, un viņiem bija daži kabineti 19. Stāvā. Tas tā kā laikam tajā stūrī. Un tur ir kaut kāds soliņš pie tolitēm, kur viņi sēdējuši. Un tā, tas kaut kādā 86. Gadā diezgan interesanti lasīt šobrīd par to, kā te viss tā kā notikās. Bet tā tiešām tā ideja bija tāda, ka viņi tos žurnālistus, kas bija brīvi izkaisīti pa pilsētu, lai viņus varētu tā kā turēt kontrolē un saprast, ko viņi tā kā domā un ko dara, tad nu, viņi tā kā izveidoja šo te ēku. Un droši vien ne tikai tāpēc, bet viens no iemesliem bija tāds, ka viņus varēja tā kā labāk pieskatīt visus kopā. Un tad, kad jauc otrā stāvā tur sienas, tad tas, ko mums tie celtnieki teica, ka viņi esot atraduši mikrofonu sienā iebūvēt, jo šeit esot bijis vesels stāvs, kur esot visu laiku rakstījuši, ko šeit dara un klausās. Un arī viesnīcā Latvijā, protams, bet šeit vēl tā apdara nav noņemta, mēs nezinām, vai tas bija kārtējis pilsētas stāsts vai nē, jo to mikrofonu redzējis neesmu, bet pavisam iespējams, ka šeit noklausījās un telefons sarunas noklausījās un kaut kāda sistēma bija īpaši būvēta, jo tie vādi un vaistrā un visas tās lietas, ko tu bišķiņ vēl ir palicis, viss ir šobrīd novākts, bet kaut kas tāds šajā ēkā esot tā kā bijis. Un kā divas lietas, ko par šo māju būvniecību saka, ir tāds divas inovitātes. Viena ir slīdošais veidnis, un tas ir šis te kodols, kas ir no dzelzbetona. Viņam esot izmantots tāds slīdošais veidnis, kuru tā kā nevis noņem nost un atkal nākamo stāvu liek virsū, bet viņi tā kā slidina uz augšu un viņi var ātrāk tā kā uzbetonēt. Tā esot bijusi viena lieta. Un otra lieta, kas ir šīs te šoka betona paneļi, kas ir no ārpuses pielikti. Kuras mums tā kā saglabāt šobrīd neizdosies, jo ir veikta tehniskā apsekošana un šie te šoka betona paneļi, viņi ir ieplaisājuši, viņos ir rūsa un viņi ir tā kā piemetināti pie ēkas pārsaguma no ārpuses. Un, respektīvi, mēs nekādi nevaram pārliecināties, kādā situācijā viņi ir, ja mēs tā kā visu nu, nenojaucam nost faktiski. Un mēs nevaram garantēt, kas atbilst mūsu tā kā šī brīža pastāvošai tiem normatīviem par konstrukciju noturību un ugunsdrošību. Jo tas, ko var redzēt, kad, protams, ja šī būtu viesnīca, tad viesnīca ir ne tikai mūsu Latvijas normatīva, bet arī tā kā starptautiskās prasības, jo viņi ir tā kā atbildīgi par cilvēkiem, kas šeit dzīvo, un tajā ēkā jābūt drošai. Ja mēs gribam šo ēku pārveidot par drošu, tad patiesībā šie te pārsegumi var redzēt, tas iekšējais kodols dzelzbetons, kas ir veidots vertikāli, kas ir stingrības kodols, un šīs te apkārtē nu, tā kā pārsegumi viss un cīs ir saliekamais betons atkal, un viņš nav noturīgs pret to, ja, piemēram, kaut kāda viena ēkas daļa tiek izņemta ārā, piemēram, kolona, tad faktiski tie pārsegumi nu, tā kā sabrūk, godīgi sakot, un cilvēki nevar evakuēties. Tā šī brīža prasība būtu tāda, ka tas viens pārsegums tā kā sasvērtos, bet tas pārējais tā kā nenobruktu. Tāpēc tā fasāde visu tiks noņemta nost, un tā pārsegumi tiek stiprināti ar tādu nu, konstruktīvs risinājums, lai nostiprinātu viņus un lai viņi atbilst mūsdienu prasībām un arī ugunsdrošības un siju aizsargāšanas būs diezgan liels izaicinājums un tam būs diezgan jāseko, bet lai būtu gan tā ugunsdrošība, gan noturība, nu pēc tam vēl akustika un, protams, vizuālais. Ārējās fasādes ir plānots veidot līdzīgā geometrijā, bet no jauna ar tādu tā kā
atbilstošu siltinājumu, atbilstošiem jauniem logiem un tā tālāk, lai tas atbilst mūsdienu prasībām. Bet tā kompozīcija galvenā ēkā ir tiek saglabāta, tonalitāte, logu proporcija, tas viss tā kā būs, bet tā kā to varēs redzēt, ka tas ir no jauna, tas nebūs tā kā atdarinājums, bet tas būs mūsdienīgs, kas mazliet mums atgādinās par to, ka šeit bija šī ēka tāda, kāda viņa ir šobrīd. Nu, tās sienas var redzēt, viņas ir tā kā tas betons, kas ir no ārpuses, un tad ir tā kā gāzbetons pielikts no iekšpuses, un ir visādas spraugas, šķirbas, un ja mēs viņu gribētu siltināt, tad patiesībā tas betona panelis un tas metāla stiprinājums nonāk iespējams tādā zonā, kur ir kaut kāda rases punkts veidojās, kad viņš sāktu, piemēram, ja viņš šobrīd nav korodējis, tad viņš var sākt korodēt, un tā ir tāda beigā problēma, jo nu, tajā ēkai, protams, jābūt drošai, tas jau tā kā ir diezgan skaidrs. Mēs sākotnēji bijām iecerējuši minimāli nojaukt un maksimāli izmantot esošo struktūru. Un te var redzēt, re, kur ir bumbu patvērsme, piemēram, uzrasēta. Un apakšējā daļā. Viņai, protams, ir daudz vairāk jau kolonas. Un šeit ir tās tā kā saimniecības bloks, kur ir tualets, un te bija dīzeļa ģenerātori. Viņa bija tā kā savienota ar tādu tuneli, savienota ar šo te tipogrāfijas daļu. Te viņai arī bija tādi savienojušie tuneļi, tā kā tāda šiten bija tās, kur var izsprukt ārā, ja kaut kas notiek, un tādas vairākas ieejas. Un tātad šeit bija divas kāpnes, kas no šīs te tipogrāfijas daļas veda lejā. Savienojošā daļa no tās daļas. Un te var redzēt tādu to griezumu, kāda tā māja bija. Tas, ko es teicu, ka šeit ir viens tas pazemes stāvs, šī te būma patvērsme. Tad viens stāvs, kas īsti nav stāvs, jo viņš ir atkal pa pusē stāvs. Un šitien tās tā kā trīs stāvi, kur ir tāda liela augstuma, kur iebrauc drušajien iekšā un izceļ kaut kādas tos papīrus. Un tur tās piegādes. Tas viss tāds ļoti, ļoti tā kā specifisks. Un solis arī 6x6 metri. Un tā mūsu galvenā funkcija bija autostāvietas un tajos augšējos stāvos. Un tas 6x6 metri, viņš nav ļoti, ļoti nu, tā kā racionāls priekš tās funkcijas. Bet mēs visu laiku tā kā domājām tev no sākuma. Mēs ļoti tā kā centāmies izveidot tādu tā kā esošā struktūrā ielikt iekšā visu to te vienā daļā tā kā nos, bet saglabāt, piemēram, pārsegumu. Un tad mēs sapratām, ka, piemēram, šobrīd, ja šī te būtu tā kā siltā daļa un šī te būtu tā kā tā augstā, kas ir autostāviet, tad funkcionālās kolonas iet cauri, viņš nu, tā kā nevar to īsti izdarīt, tāpēc, kad šeit veidojās tāds tā kā nu, divas atsevišķas zonas un tās mājas tā kā strādā dažādi. Un tad parādījās tāda ugunsdrošības prasība, jo vajadzēja atdalīt, jo tas ir ļoti liela platība. Šobrīd tas nekā nav sadalīts, bet tad šis būtu jāveido uz 3 stundas noturīgam. Tas nozīmē kaut kādas nu, mega struktūras, kas jāveido iekšā, lai to vispār nodrošinā. Tā galvenā problēma, ar ko mēs saskārāmies, bija tajā, ka ir mainījušies tie mūsdienu normatīvi un tā tie saucamie Eiro kodi priekš konstrukcijām un ugunsdrošības prasības. Viņas ir nu, kļuvušas daudz, nu, teiksim tā, prasīgākas pret to, kas ir izdarīts. Un, lai nodrošinātu tās ugunsdrošības un lai nodrošinātu to nu, tā kā konstrukcijas noturību, tad nu, patiesībā pat dažos variantos tas šit nu, tā kā neiespējami. Šādi tas izskatījās pirms kāda laika. Samērā specifiska šī te daļa. Tieši faktiski pielāgota tai funkcijai ļoti spēcīgi. Nu, protams, viņa ir kā tipogrāfija projektēta, viņai ir visas šīs te tehnoloģiskās īpatnības, un tā varētu teikt, ka lai šos te iekārtas izvietot, lai viss tā darbotos, viņai nebija tāda tā kā skaidra tur pirmais stāvs visiem līmenī. Viņa bija veidota pa stāviem, tāds tā kā pusstāviem, tad tādiem tā kā puspagrabiem, bumbu patvērsuma vidējā daļā, respektīvi, nebija īsti iespējams priekš tās daudzfunkcionalitātes, kā mēs saprotam to šobrīd, ka mēs gribētu, lai viņi varētu izmantot nu,
vairāk kārtīgi vai pielāgot visām tām funkcijām. Viņa tik specifiski dalījās par tiem stāviem, ka pēc ilgiem meklējumiem mēs tomēr nolēmām, ka mēs uz to tā kā neiesim, ka mēs šos te līmeņu starpību izlīdzināsim un šis te patiesībā lēmums mums ir devis to, ka mums šobrīd ir šī te ēka faktiski tā kā izveidota pilnīgi no jauna, izmantojot šos te pazemes konstrukcijas, kas ir kā pāļi. Mēs arī tā kā vēlējāmies, bet atsedzot vaļā šos te sadzītās konstrukcijas zemē, mēs sapratām, ka arī viņas ir sliktā stāvoklī un uz viņām viņas nevar pārbaudīt. Viņas ir 20 metru zem zemes, bet viņas ir sliktā kvalitātē, jo ir tikai viena stiega uz dzēles betona pāla, kas nav normāla. Tāpēc visi šie te risinājumi arī šai te jaunajai daļai, viņi ir balstīti uz jauniem pamatiem. Faktiski šo te tipogrāfijas daļu mēs nevarējām izmantot. Tā tipogrāfijas ēkā ir tās 6x6 metru solis, un tās gruntes mums ļoti bieži Rīgā ir nenesošas. Un šie te pāļi iet līdz dolomīta līmenim, tas ir kādi 20 metri zem zemes faktiski viņi dzen iekšā. Un šobrīd tā padomu laikos būvētā ēka ir uz 20 metrīgiem pāļiem, bet zem katras tās kolonas ir tā kā vēl 9 tie pāļi, veidos tāds pāļu tāds tā kā lauks ar tādu režģogu augšpusē, uz kuras tā kolona balstās. Un tā nespēja ir uz tiem diviem stāviem, bet mums ir 11 stāvīga ēka, mēs nekādi nevaram balstīties uz to padomu laiku, to vēl jau vairāk, ka mēs demontējot un nozāģējot redzam, ka viņam nav laba kvalitāte, viņiem tā kā arī vēl tādas plaisas un nekādi nevar pārbaudīt, jo tie pāļi ir viens virs otra. Un arī ar kaut kādām sonogrāfijām, ko mēģināja, viņi faktiski nedod to rezultātu. Mēs nevaram būt droši, ka mēs pat tādu trīstāvīgu māju tur varētu uzlikt virsū. Un tāpēc mums ir tās 5 kolonas ir atrastas tās vietas, ja mums ir 6 metri, piemēram, un ir tāds tā kā kolona un te ir tie pāļi, tad kaut kur pa viduc vēl ir vieta, kur mēs varam uzlikt. Tad mēs esam veidojuši jaunas pāļus, bet ļoti reti netrāpot virsū tām 6-metrīgajām kolonām. Respektīvi, mēs viņus nekā nevaram izraut ārā. Mēs, protams, varam mēģināt, bet tie jaunie pāļi viņam atkal iet 20 metru dziļumā. Ja mēs trāpītu virsū tajam 6-6 kolonai, tad mums kaut kā būtu 20 metru dziļumā viņi jāizrauj ārā, kas ir tā. Sarežģīti. Droši vien, ka to var izdarīt, bet tas droši vien būtu tā ļoti neliederīgi. Tāpēc ir atrastas jaunas vietas, kur šīs te 5 kolonas ielikt, un viņas nav daudz. Tā ideja. Jo savukārt to māju ar to multifunkcionālo, tur mēs esam balstījušies uz tām kolonām, jo tā ir tikai piecstāvīga māja, un tās slodzes var būt. Tur ir arī likts blakus jauni un esoši izmantot. Tur ir izmantots tas vecais. Bet tieši tai biroja ēkai nē, tāpēc, ka viņš nekādā veidā netur to slodzi. Šis ir saliekamais dzelzbetons, un kas ir uz tādu lielu samērā geometrisku veidojumu, ir ļoti ātri tajā būvniecībā. Viņus iepriekš sagatavo, atved un noliek pareizajā vietā, un salīdzinoši ātri tā būvniecība notiek. Kas ir arī vispār iepriekš sagatavotām konstrukcijām labāk, ka viņas ir kvalitatīvas, viņas ir ražotas fabrikā, kur ir normāli apstākļi, runājot jau par, piemēram, koka konstrukcijām vai fasādēm, ja viņas ir jau kaut kur nevis uz objekta saliktas ar augstām rokām vai šūpojoties, bet ir kvalitatīvas izražotas, atvestas un saliktas kopā, tad tas rezultāts varētu būt, kad ir labāks un kvalitatīvāks. Šajā ēkai nav tā kā pagraba, tā ir tā kā uz zemes un vispār nav plānota neviena pazemes autostāvvieta šajā zonā. Tā kompozicionālā ideja, tas horizontālais veids un tas garums un tā ģeometrija ņemt, izejot no šīs esošās daļas. Un apakšējā daļa, mēs esam pēc noteikumiem bija prasīts, lai mēs atkāpjamies no Valdemāra ielas puses, mēs esam atkāpušies par 6 metriem, un apakšējā daļa arī ir tāda ļoti atvērta, un tā ēkai veidojās tādas tā kā konsoles, viņa tā kā tāda iekšā aicinoša tāda apakšējā daļa. Tad ir viens šajāds te vidējā daļa, kas atkal ir tā kā tāda iedziļināta,
un veidojās tāda terasa, kas būs vienā līmenī ar šo te, laukumu uz jumta, kas ir multifunkcionālam centram. Līdz šeit, līdz malai, varēs publiski atnākt jebkurš un apskatīties. Un šī te konstrukcija viņa izskatās kā tāds metāla tilts, jo tas viens iemesls ir tāds, ka zemē ir šobrīd 6x6 metru kolonām sadzīti pāļi, kas ir zem katras kolonas 9 pāļi, kas veido tādu ļoti blīvu zemē sadzītu betona lauku patiesībā pa visu to teritoriju. Un tas ir paredzēts divstāvīgai, trīstāvīgai ēkai tikai, un tas nekādā gadījumā nenes šo te šeit paredzētos 11 stāvīgās ēkas apjomu. Tāpēc viens no tiem iemesliem ir, ka šī te ēka ir faktiski veidota kā tilts, ja viņa balstās tikai uz tā kā piecām kolonām katrā malā, un veidot visu šī te nesošā struktūra, kas būs arī redzama, un veidot ārpusē, un iekšpusē veidojās divu kodolu kāpnēm un liftiem, bet principā tā ēka ir tā kā tilts, kas ir iekārta tādās metāla konstrukcijās ar diviem kodoliem, priekš kāpnēm, un faktiski iestiklota, un augšējā daļā ir tāda tā kā dubulto stikla fasādu. Tas izskatītos aptuveni šādi, mums ir daudzfunkcionāls centrs, kodoli, kolonas mēs šodien redzējām, šīs te pirmās trīs. Šeit ir uzliktas jau trīs metāla pirmās kolonas. Var redzēt iezīmējās ēkas ārējā kontūra šī pusē, otra būs tajā, un tādas trīs, tad vēl ir divas, un tā arī ir visas ēkas fasādes nesošā konstrukcija. Tā ir tā kā daļa no fasādes, daļa no nesošās konstrukcijas, no šīta tilta, kas balsta ēkas, visus pārsegumus un visu. Tur vidus daļā būs kodols, un otrā pusē tās pašas, un tās izmērstām kolonām ir ievērojams. Šādi aptuveni mēs viņu arī būvēsim ar šīm te kolonām ceļot uz augšu. Un izveidoja ēku. Tātad Dāņu arhitekti ir izveidojuši šo te ieceru, un tā kopumā tā ideja vispār ir, ka šīs te konstrukcijas arī tiek eksponētas, kad nav nekas tāds slēpts vai apšūts, viss ir vaļējis, un arī šī te struktūra, kas ir nesoša ārpusē, viņa dod to, kad iekšpusē birojiem nav neviens kolonas. Tas ir tā kā no kolonām faktiski brīvs apjoms. Šeit te biroji ir viegli saplānojami un viegli pārveidojami. Tas viss ir iespējams, ja tev ir daudzfunkcionāls un tāds viegli pielāgojams plānojams. Un tas šai mājai tā kā totāli ir, viņu var ļoti brīvi pārprojektēt, pārveidot par jebkuru funkciju. Un šāda tā kā tā kopējā vīzija. Var redzēt, ka to vidējā daļa un to futbola laukumu visi noskatīsies no augšas. Un šeit dinamiskajai ielai šī te ēkas apjoms ir sadalīts tādās divos apjomos, lai viņš nebūtu tik masīvs. Un šeit pie Zunda kanāla vēl paredzēta vēl viena biroja ēka, kas mazliet vēl to iekšu piesegs mazlietiņu, un šī ir tā galvenā ieeja.